saspringt cīņu, Normund, kā tu vērtē šodienas maču kopumā? Kāds ir pirmais tāds tavs vērtējums par šodienas cīņas gaitu? Droši vien ticība saviem spēkiem līdz pēdējiem, jo iesākt spēle ar 0-6, lai neteiktu, ka tā ir katastrofa, tad kaut kas ļoti tū tam. Bet tā brīdī, kad treneris deva vietu vārtos, skaidri zināju, ka pats bija pilnīgi pārliecināts. Ne uz sekundu nešaubījos par to, ka mēs varam nākt atpakaļ, jo pret tādu pārsvaru vienmēr pretinieks, kas ir vadībā, ir atslābis. Un bija šī pārrunājuma lietas ģērbtuvē, saprunāju Džekus mazliet pie vārtiem. Un kā redzi, turpinu smago cīņu par vietu play-offos. Pirms maču tu man nopietni puspa jokam teica, ka šodien uzvara neizpaliks. Vai tiešām pēc šī sākuma pēc 0-6 tiešām bija tāda iekšēja pārliecība tev un visai komandai ģērbtuvēs, kad var to spēlu laust? Mēs tikko tieši ģērbtuvēs par to runājam, ka daudzi noticēja pie 5-8, kāds noticēja mazliet ātrāk, bet arī 0-6 manā galvā bija tikai vienīgi viens virziens, kur mēs ejam, tā ir spēle un par uzvaru. Un, es nezinu, es zinu, kas ielīja dažiem pretiniekiem galvās. Daži no viņiem, man liekas, arī pazaudēja spēles pavadienu, bet tas jau ir viņu problēmas. Katrā ziņā mēs noteikti atdevām pēdējās 40 minūtēs visu, kas mums bija iekšā, lai mēs tiktu pie šiem diviem svarīgiem punktiem un, kā jau minēju, turpināt ceļu par play-offiem cīnīties. Jo nekas nevienam uzdāvināt savā veidā. Atgriezīsimies varbūt pie pirmajām 20 minūtēm. Nu, teiksim tā, pats tu teici katastrofāls sākums. Kas īsti neizdevās komandai un kur bija tie galvenie klupšanas akmeņi? Nu, jāsaka godīgi kārtējā spēle, kur mazliet nespējam ieiet spēles sākumā. Vai nu mazliet smagnēji esam, un tā skaitā arī jāsaka godīgi pretinieks, vienmēr uz spēles sākuma ir uz gatavākais. Un kā jau minēju, pie 6-0 viņš atslēpst. Un tā brīdī bija mūsu iespēja iet un cīnīties par šo uzvaru, jo sākumā mēs bijām mazliet švakāki. Un droši vien tāds smags trieciens bija spēle skaitliskajā vairākumā 5 minūtes, kurās mēs ne uz govam vārdu, bet mēs šeit divus vai pat trīs, kā saka, apveidām. Un tas bija smagi, bet kad saka, kaut kādas lietas pārrunājām iekšēnē, sakārtojām mazliet galvas, iedevām pareizo enerģiju, lietas pamazām sāka virzīties pareizajā virzienā. Vai tad varam teikt, ka cerība par izslēgšanas spēlēm vēl joprojām ir dzīva? Es kaut ko dzirdēju, ka ir labi šodien pamanījušies zaudēt, un mēs bijām skaitļojuši, protams, tos punktus galvā dažādi, un skaidrs ir, ka ir scenāriji visā dažādākie var būt, bet mums priekšā ir divas super svarīgas spēles, ja mēs spējam paņemt savus 6 punktus. Nezinu, vai nokļūstam play-offos, bet būsim izdarījuši maksimumu no sevis un es būšu lepns par savu komandu, bet jebkurā gadījumā ir jādod virsu un šis laiks nav, lai atpūstos. Mēs gribam būt tur, kur mēs gribam būt un mums ir 13 debitanti šajā sastāvā, kuri grib nonākt jūs play-offos, izbaudīt šo play-off atmosfēru un arī man gribētos nonākt vienalga, kur mēs cik tālu nonākam tālāk, bet noteikti atlikušajās spēlēs par lielvārdi un izbraukumā par Talsiem izdarīsim visu, lai mēs varam godīgi paņemt komandas biedru priekšā nolikt cepurus, kad esam atdevuši visus spēkus. Un ja būs uzvaras, tiksim play-offos, būs skaisti. Bet pagaidām nav tik daudz jādomā par tabulu, cik par pašu spēli un jāņems punktu, kas mums ir ņēmami. Tad jau redzēsim. Paldies tev par interviju.